Sveiki visiem! Burtnieks pie atkusnis. Šodien mēģināsim atkal asari noķert. Esam divatā. Čoms paraust bļitku. Ir arī tārpi līdzi. Un tad skatīsimies, kas sanāk. Ir dzirdēts, kad ir aktivizējies strīpainais. Nu, mēģināsim kaut ko noķert un parādīt. Kas tad šodien notiksies, tad jau redzēs. Tā, nu, makšķerē šodien ar 008, lāsīt, pagaidām 2 asari un pāris raudus. Mēģinās parādīt, kā viņš ņem, ja viņš ņem šodien. Pagaidām liekas, kad ir pa kaut kādēšana ir. Man gafs nav. Ja vajadzēs, tad... Nebūs metis. Tikai jau ir aizvietas. Plaša porta. Nevietīgi. Nozaga. Tā. Gaidām šurienes. Smukākais ašuks. Vispār tikai 4. zivs, bet, nu, ašuks tāds tīri simpātisks šis ir. Un tagad mēģinās vēl kādu noķert. Laikam ir vietiņā atrast, kurās rīts tusējās. Tagad tikai jāsāk ķert. Galvenais neiedot pa zobiem, lai viņš neaizver mutu ciet, lai viņš turpina ēst. Viss jau ir vienkārši, bet, nu, tikai jāizpild tas vienkāršums. Tā, nu, vēl viens asarīs labs.
Tā, esam kaut kādā āliņģī atnākuši, kur nevar pat tikt līdz gruntei un ir jau galā, bet tās gan ir audzes, bet viens mazais asarīts apietiekās. Lai iefilmē kaut kas jāparāda, ka zīve ir. Šitas jau varēja būt asarīts pēc topas. Tā. Tu saproti šodien izvelc 4 mazās raubdiņas un tā paņem normāls asarīts. Nu. Katru reizi cenšos jaunu tārpu likt asars apakšā. Ja es jūtu, ka viņš ir traki dūls un viņš tur ņem, tad es nelieku, bet tad es arī skatos, vai tas tārps ir kaut cik normāls, vai viņš ir pilnīgi pļura. Un jā, kā tā pagaidām ir tādi, ieskaitot to vienu mazo, 15 asars šodien. Izmērs diezgan sakarīgs šodien ir. Un tā, diena arī intereses pēc ielaida bleķi, uzraustīja. Viena arī dabūju uz bleķa ārā. Kopumā diezgan cope. Labi, salīdzinot ar pagājušu svētdienu, sūdzēties nevar. Tā, ļoti labi, ka viņš neaizgāja. Tārps te ir normāls, vēl es laidīšu apakaļ un iekšā. Tagad tu trāp viņiem uz galvas, te viņi ir, un šodien, kad ja uztrāp uz galvas, viņš ēd. Ai. Man pa zobiem nedabūju tikai tārpiņu, viņš man norāva. Sarēns. Divi tārpi kaut kā ir iesācies likt un topā. Protams, izmēģinu citreiz, ne jau citreiz, bet arī šajā reizē vairāk vai mazāk, bet uz diviem šodien tā kā vislabāk ēda. Vai tad apvainojās un aizgāja prom, vai aiztaisīja muti, vairāk nebūs. Būs, kas vēl būs. Šitas tas sportiskais.
Tā, nu, atdod āķī. Draugs mīļais. Nu. Tā. Ļoti labi. Jāsamēn darbs. Jāiedod viņam attārbs kāds, lai viņi tur apakšā īlai. Viņi man tik ātri nepazūda. Nu, gigantiski asari nav katrā ziņā, bet lielākais, man liekas, šodien pie kaut kādiem 200 točna ir. Nu, aizbrauks mājā, pasvērs, cik viņš ir. Bet, nu, normāls asars. Jā, un spolīgi turam vaļā. Tas jau standartiņš pie šitā dziļuma uz 0,08. Ja netur vaļā, tad tur ātri vien pasākums beidzās, ka kāds lielāks paņem. Tas aizpeld tālāk ar piercingu lūpā. Nu, dīvains āliņas no sākuma. Vai. Šitā gan nevajadzēja, lai notiekās. Dīvains āliņas no sākuma. 5 raudas, un tad 5 asari, un tagad atkal rauda. Nu, bet kāpēc mums šitā notikās, kāpēc tā sanāca, tas ir slikti. Tas ir slikti. Cerams, ka mezgls nebūs. Ja mezgls, tad uzreiz momentāli jāpārsien, jo sādāk. Var beigties slikti, paņem lielāks zivs, un mezgla vietā pārplīst. Un zivs pēl tālāk, un tad ir pī. Un tad rodās tie stārsti. Kilogramnieks aiziet, 2 kilo asars aizgājis. Nu, standartā. Tā, tagad uzlikām 3 tārpus, pastīsimies, kas tad notiekās. Varbūt kāds, nezinu, vienkārši kaut kāda zemapziņa saka, ka vajag 3 uzlikt pamēģināt. Tā. Nu, kas ar tām raudām nemāk noķert viņas. Tā, nu, ir arī smukāks eksemplārs. Nu, bet veiksme bija manā pusē. Dabūju viņu ārā no āliņa. Un. Murmiš, ka viņam palika mutē. Tā kaut kā. Nu, bet skaistols tak ir. Nu, paskatieties. Būtnieka. Asarīts.
Man atkal ir labs. Man ir labs atkal. Bļaļ, lielāks nekā tas laikam. Jā. Nē, baigi niktais bija. Tāds šitā. Bet tas lielais smērīgāk iznāca nekā šitas. Šis bija draiskuls. Šis sportiskais. Bet arī jau nav slikts asars. Tinu klātīm šito te grunti, kamēr es tinu tik var galā. Bet šis ir būtnieku šārams, tā ka tu trāpi labi. Bet, ja tā ka tu netrāpi, tad tu netrāpi. Tur nekas kruts nav. Bet, priekš šādām reizēm ir vērts makšķerēt, braukt brīvdienas. Var atpūsties pa darba dienu darbā, bet, copi ir pirmajā vietā kādu perimetru mēs esam izgājuši. Sākām mēs no turienes kaut kādus metrus, 70 tuvāk krastam, tad mēs iegājām te iekšā. Tur bija, kur tie divi vīriņi sēž, nezinu, vai redz, tur bišķi vēl šito pusi. Sākām pirmos dabūt, tad tur tā kā pazuna. Atnācām uz tejieni, un te tagad ir tā kā pūznīca. Te sākam strādāt apkārt pa lielam no āliņa 2 līdz 4 zīves. Un kaut kā tā. Tā mēs copējam. Tā, pastīsimies, ko tad esam saķēruši šodien. Rezultāts mums šodien ir šāds. Vasarīts gan mazāks, gan lielāks, bet kopumā jau baigi labi. Nav ko sūdzēties uz atkusnīti. Bet, ar ledu būs švaki drīz. Vairāk nebūs ejams, es domāju, uz nedēļas vidu nākamās jau, tāpēc, kad ūdens pacelsies, krasta atnāks vaļā un arī baigi spiež nokusīs. Tā kā domājam, kad ejam virsū uz ledus, vai to vajag, vai tā zivs ir tā vērta, kad izskajā savu dzīvību. Jā, kopumā diena izdevusies. Lielākais, kādu, 350 jau šitā vajadzētu būt. Un jā, tad jau uz tikšanos kādā citā reizē. Vai uz tā paša ūdens, vai citā ūdenī, tad redzēs. Tā, jā, viss labi. Abonējiet, nolaikojiet, nošērojiet. Un jā, tas arī būs viss priekš šodienas.